Attālinātajās mācībās mēs paskatīsimies un pamācīsimies, kā programmēt HTML valodā. Un sākumā nedaudz pastāstīšu, kur to lieto reālajā dzīvē un parādīšu to caur vakancēm. Kā jau iepriekš esmu rādījis, vakancēs ir rakstīts, nu, kādas programmas vajag zināt un ko vajag veidot. Mēs tur skatījāmies, ka Illustrators, Photoshops un visas citas līdzīgās programmas tur ir. Bet bieži vien tieši web dizaina vai arī, kā to reizēm sauc, UX, UI, User Experience, User Interface nozarē, kur dizaineris veido tā tad lietotāja interfejsu uz to, kur varēs kaut ko klikšķināt, rulēt un tā tālāk. Bieži vien ir priekšrocība rakstīta sapratne par HTML un CSS, un to mēs apskatīsimies, kas tas tāds ir. Tīri tehniski paskaidrojums, lai varētu saprast aptuveni tos terminus, kad ierauga tajos darba sludinājumos vai kur citur. HTML ir tāda kopīgā programmēšanas valoda, kas veido visu internetu un principā visu interaktīvo pasauli. Es jau iepriekš atceries stāstīju par to, ka visas mobilās aplikācijas patiesībā ir interneta lapas, jūs tikai to viņi noslēpj. Bet visas viņas tiek darbinātas pamatā ar HTML programmēšanas valodu. Bet tad iekšā tajā valodā vēsturiski ir pieauguši klāt divi tādi audzēji. Viens ir CSS programmēšanas valoda un tāda JS JavaScript programmēšanas valoda, jo tā HTML valoda ir veca. Viņa nāk no 90. Gada un laika gaitā viņai vajadzēja fīčas jaunas klāt un pieauga klāt divas jaunas programmēšanas valodas. Kāpēc tā? Vēsture, tāpēc tā. Loģiski tas nav, visi to atzīst, bet tā tas ir aizgājis un tā. Bet jā, par to var tā nesatraukties, mēs tā viegli tam pieiesim, tikai var tā, lai zinātu, ka ja kaut kur parādās tie termini HTML, CSS, tad tu zini, ka tas viss ir viena kopīga grupa, tas HTML viņš tā kā apņem, tā būtība tāda, ka HTML failiņā iekšā būs arī tas CSS un JS, bet nu labi, jāsāk kaut kas veidot un tad jau sapratīs, kā tas viss veidojas kopā un tad neliksies tik sarežģīt. Lai būtu jautrāk iemācīties tos programmēšanas pamatus, uztaisīsim vienkāršu spēlīti. Un spēlītei būs ievada skats, kur uzklišķinot varēs sākt spēli, tad būs kāds objekts, kāda lieta vai animācija, kura bēgs no peles. Es mēģinu viņu noķert, bet viņš visu laiku mēģina aizbēgt. Un mans uzdevums ir mēģināt pārspēt viņa veiklumu un noķert viņu. Un tiklīdz man izdodas noķert, uzklišķinot, mani būs apsveikuma skats, kurā piedāvās sākt spēli. Vēlreiz un iziesim procesam cauri, kā mums šādu te saslēgt vairākus, salinkot vairākus peidžus kopā un kā uztaisīt kaut kādu interaktivitāti, ka kāds objekts kaut kā iedarbojas ar skatītāju, ar lietotāju šai gadījumā pelīte, kura mēģina uzbraukt viņam virsū, bet tiklīdz pelīte pietuvojās, tā viņš uzreiz sāk bēgt. Programmēšanai mēs izmantosim pašus vienkāršākos rīkus. Mēs izmantosim Notepad programmu, kurā mēs to kodu uzrakstīsim. Un jā, programmēšanai nav nepieciešami nekādas īpašas programmas. Ir īpašas programmas, kas palīdz rakstīt, bet pietiek ar visvienkāršāko Notepad programmu, jo kods ir kods, uzrakstīt viņu var jebkurā programmā, kas ļauj tekstu uzrakstīt. Un uz Windows datoriem izmantosim Notepad. Savukārt uz Macintosh Apple sistēmām text edit rīku varēs izmantot. Vienīgais uz tur jāpārslēdz būs šādi te, kad viņu palaiž to text edit, tad pie formāta jāieliek make plain text, lai viņš editē tīru tekstu, nekādus fontus un neko tādu. Un, lai saprastu, kā tas viss veidosies, sāksim ar, uztaisīsim nelielu spēlīti, ķeršanas spēlīti. Bet sāksim ar to, kad iziesim procesam cauri, kā vispār nosejot tā, lai mēs varētu, lai tas kods darbotos. Un šeit sāksim uzrakstīsim visvienkāršāko kodu, kurš padara kādu daļu no teksta boldā. Šai gadījumā ķeršanas spēlē būs nosaukums mums, un tad būs podziņa sākt spēli, kura būs boldā, lai var saprast, kad uz tās var klikšķināt un ka tā ir, tas teksts ir lielāks.
Un, ja te skatās uz to loģiku, tad mēs varam viegli saprast to loģiku. Šajos te knābīšos ieliekot, šos sauc par tagiem vai par elementiem. Drīzāk viņus sauc par HTML tagiem. Un tagi nosaka kaut kādas īpašības vai kaut kādu struktūru tekstam un bildēm tā tālāk. Un, ja es skatos, kad es ielieku B, kas nozīmē bold, tas nozīmē, es uzsāku bolda zonu, tad šī daļa būs boldā, un tad šeit es pasaku, kur noslēdzas bold zona. Un viss, kas ir pēc bold zonas, tā tad nebūs boldiņā, šis te autors vārds uzvārds nebūs boldā. Un tas ir tas pamatā, tā ir pamata HTML programmēšanas valodas struktūra, ka tu liec iekšā tekstus un attēlus starp šādiem te tagiem. Un jūs jau droši vien varat ievērot to struktūru, ka ir, viņi ir it kā vienādi, bet ar nelielu atšķirību ar šo te slīpsvītru. Šādi tiek pateikts tā saucamais atverošais tags, kas sākas kaut kas, sāksies boldīgā zona, un šis pasaka, viņš ir tieši tāds pats kā sākums, tikai pirms viņai ir slīpsvītra, tas pasaka šajā te pārlūk programmai, ka šeit bold zona beigsies, un tagad tālāk lietas nebūs bold. Un pašā pamatā par to vordiņā, ja es atveru, es varu saprast, tā ideja ir šāda, ka kaut kādas daļas es varu ielikt ar kaut kādām īpašībām, šādi teiksim, šeit vordiņā es paraugu uzrakstīju, ka kaut kādu daļu es varu pateikt, ka tā ir boldā, un ar šo tas ir domāts, ka šī daļa būs biezāka. Bet, nu labi, mēs gribam redzēt, lai viņš tiešām kaut kur parādās mums, un lai tiešām šis te kods tiek palaist. Šo tu kodu palaidīs pārlūk programma. Tam būs jāizmanto vai no Google Chrome vai Firefox vai Edge vai Opera, jebkura pārlūk programma dara. Bet kā mums panākt, lai pārlūk programma šo te kodu palaidž? Nu, ir jānosejo vispār. Šeit nosaivo to dokumentu, un viņš būs teksta dokuments, es viņu tepat nosaivoju, lai varētu viegli piekļūt, un iedod pirmajam failam nosaukumu index, tam ir nozīme, jo šajās interneta sistēmās un visās sistēmās, kas saistītas ar šo te HTML programmēšanas valodu, ir pieņemts standarts, ka pirmais failiņš vienmēr saucas index, tas ir atverošais failiņš. Atceries, ka mēs musē, mjūzā taisījām internetu, net lapas pirmā lapa saucās vienmēr indeks, pat tad, ja pirmās lapas nosaukums bija kaut kāds sākums vai kaut kas cits. Un tam pēc tam ir nozīme noliekot uz serveri, jo serveris tad zina, kura ir pirmā lapa. Tad, lai varētu šo te kodu palaist, mums vajadzēs kādu pārlūk programmu. Šajā gadījumā es izmantošu Firefox, kurā es tad iemetīšu šo te indeks failiņu, lai pastītos, vai mans kods kaut ko dara, vai viņš darbojās. Un tā tas būs. Tas motors, kas darbinās to kodu, būs kāds brauzeris pārlūk programma, jebkurš no viņiem. Viņi visi strādā vienādi. Un es iemetīšu to indeksu iekšā, lai viņš te atverās. Un redzēšu, kā viņš atvēra tieši to pašu tekstu, ko es uzrakstīju, bet daļa no teksta nav boldā, tātad kods nav iedarbojis. Tam par iemeslu ir tas, ka šis ir teksta failiņš. Mēs viņu nosaivojām kā teksta failiņu, bet viņš ir jānosaivo HTML formātā. Jo tad, kad viņš būs tajā HTML formātā, tad pārlūk programma šajā gadījumā Firefox sapratīs, nē, man nevis jārādē teksts, bet man jāskatās uz to failu kā uz kodētu, programmētu tekstu. Lai to izdarītu, notepadā būs jānosaivo ar nedaudz papildinājumiem. Ņemšu file un save as, vai arī, tad, ja uz Macintosh izmanto, tad tur būs file duplicate, lai vēl vienu failiņu uztaisītu. Un šeit vajadzēs pierakstīt klāt šim te failiņam indeks ir nosaukums .html. Tātad šādi te jāpieraksta, un vēl tieši uz Windows datoriem ir jāieliek pēdiņās viss šis te teksts. Man jāieliek pēdiņas beigās un pēdiņas sākumā. Un tās pēdiņas, kuras ir divi pēdiņas, par pēdiņām vēl runāsim, ir divi veida pēdiņas, bet ir pēdiņas, kas ir ar diviem ķeksīšiem. Tātad pēdiņās ielikts viss nosaukums index.html. Un tas forsē un piespiež uz Windows datoriem, principā, jebkurā programmā strādā, piespiež ar varu nosaivot kādu failu uz citu tehnisko formu. Mātu. Un tad tas failiņš nosaivojot izskatīsies savādāk.
Viņam vajadzētu būt, ka pēc ikonas viņš asociēsies ar kādu ar pārlūku programmu defaulto, kas ir uz tava datora. Manā gadījumā tas ir Firefox, bet jums visdrīzāk būs vai nu Google Chrome ikoniņu tur, vai tas Microsoft Edge ikoniņu. Savukārt uz Macintosh, Apple Macintosh sistēmām, kad seivo, tad nav jāliek pēdiņās. Raksta vienkārši index.html un nospiež save un use html, un tas tad uztais šādu te failiņu, kuram ir tehniskais formāts HTML. Un tagad, ja šo HTML formāta failiņu iemet iekšā pārlūku programmā, tad mēs redzam, ka kaut kas ir savādāk. Teksts ir, kaut kāda daļa ir boldā, nu, viss ir saformatēts vienā līnijā, bet kādu daļu es redzu boldā un pārējais nav boldā, tad es zinu, ka kods ir sācis darboties. Un tas būtu tas princips, kā mēs tālāk darbosimies. Mēs rakstīsim kodu tajā notepadā un, piemēram, šeit ieliet savu vārdu itālikā, tātad slīpajā tekstā. Un tam ir tieši tāda pati loģika, i-burtiņš knābīšos iekšā un pēc tam i-burtiņš arī knābīšos iekšā tikai pirms šī te taga nosaukuma, kā viņu sauc šos, tātad sauca par HTML tagiem, ir slīpsvītra. Un ir svarīgi slīpsvītra tieši ar šādu kritienu virzienu. Atceriet, ka ir divas slīpsvītras, viena krīt uz vienu pusi un otra krīt uz otru pusi, un katra viņa tiek uzskatīta par citu simbolu. Un tad, kad tā tad ielieku kādu izmaiņu šajā te koda failiņā, tad file save nosēvoju un tad pārlādēju atvērto failu pārlūku programmā vai iemetu viņu vēlreiz pārlūku programmā, un tad es redzu, vai kods ir izpildījies. Un ja ir izpildījies viss forši, vai arī ja nav, tad meklēju kādu kļūdu. Un tad būs tā būs liela daļa no šī te prasmes jaunās, kas jāiemācās ir lasīt kodu un ieraudzīt kļūdas. Ok, darbojās, bet izskatās briesmīgi mūsu ievada skats spēlē. Un galvenā lieta, ko mēs redzam, ka kodā ieliktie enterīši tiek ignorēti absolūti, un tā ir viena no lietām, ko es gribēju, lai mēs pamanām. Tā tas darbosies atstarpes un enterīši, principā kodā tiks saliktie kodā tiks ignorēti attēlojot šo te kodu vizuāli. Es varu salikt lielas atstarpes šeit starpā, iesis daudzus enterīšus šeit, bet te šajā te rezultātā nekas nemainīsies, tāpēc ka atstarpes nav tā, ka visur tam nav nozīmes, bet pārsvarā gadījumos atstarpes un enterīši tiek ignorēti, jo tā doma ir tāda, ka tu kodu organizē tā, lai tev vieglāk ir izlasīt, bet tas attēlošanas vizuālais izskats, tas to tas neietekmē. Nu, kā tad iesist enterīti? Ar BR tagu, break, un tas iesit vienu enterīti, ieliekot starpā aiz virsraksta, līdz tai podziņai, ieliekot vienu BR, tad man tiek iesists viens enterītis, un tad mēs varam caur to apstīties vēl vienu taga veidu, tātad atgādinu šie saucās HTML tagi. Varbūt tādi tagi, kuriem ir nav atverošais un aizverošais tags, kā bija mūsu boldam atverošais un aizverošais, atverošais, kurš noslēdz pasaka, ka ir beigas, un, vai itālikam atverošais un aizvarošais, bet ir tagi, kuriem nebūs nekāda aizvarošā, viņš vienkārši būs knābīšos iekšā, un viņš vienkārši izpildīs kaut kādu komandu, tādi arī būs, un breikam nekāds noslēgums nav vajadzīgs, viņš vienkārši iesit enterīti un nobreiku. Un tad mēs tādu basic noformēšanu izdarīsim, iesitīsim vajadzīgo daudzumu ar enterīšiem, lai var saprast vizuāli atšķirīgi, kas ir kas, kur ir podziņa būs, kur virsraksts būs un tā tālāk. Un breikus arī var konstruēt, tātad ignorējot atstarpes. Es varu rakstīt šādi divus blakus un redzēt, ir divi enterīši. Es viņus varu uzrakstīt arī šādā veidā vienu zem otra, bet rezultāts būs tieši tāds pats. Tas, vai viņi seko viens vai otra rindā, vai viņi ir enterīti šādi te viens zem otra, tas nemaina izpildījumu. Viņi ir divi, un tas nozīmē, ka tiks divas reizes enterītis. Un tādā veidā notiek tāda pamata vizuālā noformēšana. Iedomājies, ka Wordā tu vai arī, ka tu ilustrātorā sāc dizainēt, vispirms tu tekstu bieži vien sadali pa daļām, iesit enterīšus un pārdomā, kā tas teksts dalīsies. Un šī ir tā pirmā daļa, ieliekot breikiņus un sadalot to tekstu pa svarīgumam. Tu sāc veidot to dizaina pamatu. Un jā, tas mērķis ir mums. Mēs veidojam dizainu ar koda palīdzību.
Un tā kā to kodu lasīt, paliks sarežģīti, jo tālāk iesim, tad, tā tad tu vari visu laiku ņemt vērā to, ka atstarpes un enterīši netiek ņemti vērā un konstruēt un strukturēt to kodu tā, lai tev būtu psiholoģiski vieglāk izlasīt, lai tu redzētu kaut kādas struktūras, teiksim, es ap šo te sākt spēli saliku apkārt tos BR, lai viņi veido vienu šādu blociņu, lai vienkārši saprotu, ka tā ir tā zona, kur ir šī te podziņa sākt spēli, un lai man vieglāk vizuāli atšķirās šī rinda no šīs rindas un tā tālāk. Un to var mierīgi darīt, vienkārši domāt par sevi un palīdzēt sev, jo es zinu, ka enterīšana atstarpes tiek ignorēti, un lai man vieglāk lasīt, es varu organizēt to kodu. Nu labi, neko daudz jau skaistāks nepalika, bet tas vismaz ir sākums. Pirms ķersimies pie riktīga skaistuma regulēšanas, pielikšim pēdējo funkcionalitāti, lai tas sākt spēli, kļūst par linku, par podziņu, lai viņš, tā kad uzklikšina, kaut kur aizvedīs, un tad pēc tam sāksim stilu regulēt. Es nedaudz pārorganizēju, lai vieglāk parādītu, ko es tagad pierakstīju klāt. Es ieliku šo te vārdiņu sākt spēli vēl vienā tagā iekšā ar A purtiņu. A atverošais un A noslēdzošais. Un tas būs vēl viens no principiem, ka tagi vai tā struktūra var veidoties tā, ka ir struktūras iekšā struktūrās. Boldiņš ir vispirms, boldiņš sākas, boldiņš beidzās. Un iekšā boldiņā būs links. A tags veido linku, ko var uzklikšķināt. Un jā, skatoties uz to, vajag domāt par to, kā mēs WordPressā tos blokus likām. Atceries, ka mēs likām blokus iekšā blokos, tur bija tādas kolonnas, kurās gāja bloki, un tad varēja arī iekraut blokus iekšā blokos, un tā veidojas visa šī te HTML struktūra, ka tu krauj iekšā lietas iekšā lietās, un viena lieta iedod citai lietai īpašības, un tā veidojas visa tā struktūra. Nu labi, bet links joprojām nestrādā, es nosēvoju to index failu, pārlādēju pārlūk programmu, neko es te uzklikšinot, nekas nenotiek. Tas tāpēc, ka linkam nav pateikts, uz kurieni viņš vedīs, nav pielikt parametrs uzrakstīts klāt, kāda adrese ir jāatver šim te linkam. Un mums ir jāapskatās, kā pierakstīt tagiem klāt parametrus. Parametrs ir kaut kāda papildus īpašība, kas pasaka kaut ko tam tagam, kā viņam uzvesties vizuāli vai kā viņam funkcionāli uzvesties. Un A tagam, kas ir linka tags, ir iespējams pierakstīt klāt tādu parametru, kurš saucas hyperreference. Un tā struktūra tā tad ir šāda, kā tagam pierakstīt klāt parametru, tā ir vienā atstarpīte. Un jā, tad šeit ir tas knāvītis, reku tagad noslēdzas, un tad raksta, kā sauks to parametru, šai gadījumā viņš saucas href, hyperreference, un tad vienādības zīme, kas pasaka, kāda būs tā reference, tā linkus sauc iekšēji tehniski viņiem, un tad pēdiņās ieraksta to, kādu failiņu vajadzēs atvērt, kad uzklikšinās uz šī te linka. Un šeit ir tāds brīdis, kad es pa pēdiņām nedaudz parunāšu, mēs jau man liekas kaut kādas spēlītes veidojot ar to sastapāmies nedaudz programējot, ka divu veidu pēdiņas ir divu pēdiņas un ir viena pēdiņas. Divu pēdiņas ir tādas, kuras tu uzspied un uzreiz uzrakstās, redz iezīmējot, man iezīmējas uzreiz kā viens simbols, bet rādās divas pēdiņas. Bet vēl ir pēdiņas, kuras ir viens simbols, es šeit reku nomainīšu abās pusēs. Un bieži vien aba šīs pēdiņas funkcionēs, aba šīs pēdiņas darīs vienu un to pašu funkciju pārsvarā kodā. Bet vienkārši ir jāievēro, ka tu vienmēr lieto vai nu tās, vai arī, ja tie kaut kā kombinētas, tad tu nelieto blakus vienas un tās pašas, līdz tam mēs tiksim. Bet tā doma ir tāda, es varu arī šādi ielikt vienpēdiņās. Bet tas, ko noteikti nevajag darīt, nevajag būt šādās te pēdiņās. Tā ir divas reizes uzrakstītas vienpēdiņas, šādi, te, ka es selektēju un es varu ieselektēt vienu un otru blakus. Tas kodam viņš nesapratīs, viņš domās, ka šeit atverās pēdiņas un šeit noslēdzas pēdiņas, kāpēc pa vidu nekas nav rakstīts. Tāpēc vienmēr jābūt pēdiņas struktūrai tādēļ, ka pēdiņas atverās un pēdiņas noslēdzās, tā kā, ka tu raksti citātu latviešu valodā tieši, ka tu raksti.
Nu, pārsvarā ir pieņemts stils, kad raksta divpēdiņas, un tad, ja kaut kur ir tā, ka tu konfliktē tās divpēdiņas ar kaut kādu situāciju, tad pāriet uz vienpēdiņām. Mēs līdz tam tiksim. Bet tā tad šeit mēs redzam to pamata struktūru parametriem, tagiem. Tātad parametri, kas nosaka linku. Un, ja nosaivo un pārlādē šo te failiņu, es redzu, beidzot viņš izskatās pēc linka. Un viņu var arī uzklikšķināt. Uzklikšķinot, viņš rādīs, ka file not found, jo tāda faila spēle HTML tāds vēl neeksistē. Tas būs jāuztaisa mums. Bet es varu paņemt back, aiziet atpakaļ, nospiest vēlreiz, un es varu aiziet uz spēles failu, kura nav, bet links. Noformēsim vēl stilu labāk, tātad darētu iecentrēt tekstu vai arī fontiņu nomainīt, palielināt virsrakstu, lai var saprast, kas ir svarīgāks, kas mazāk svarīgs. Lai to izdarītu, mēs apskatīsimies tādu tagu, kurš saucas div. Īsti viņam nav atšifrējuma, ko viņš nozīmē. Bet viņš izveido principā daļu atdala bloku, kuru tu vari kaut ko ar to darīt. Ja es tagad paskatīšu, nosaivošu un pārlādēšu, es redzēšu, ka vizuāli nekas nemainīsies šajā te rezultātā. Tāpēc, ka defaultā tas bloks, kurā ir iekšā tagad tas virsraksts, viņš ir nekāds, viņš ir vienkārši balts uz balta fona un nav redzams, viņam nekādas stila īpašības nav piešķirtas. Tāpēc mēs šim te div tagam, kas izveido vienkārši bloku, kurš atdala kaut kādu daļu no struktūras, pieliksim style parametru klāt, pierakstīsim, lai noteiktu, ka šis te virsraksts viņam jābūt ar kaut kādu īpašu stilu. Un skatoties uz to, mēs varam redzēt, ka ir tāda pati struktūra, kā mums linkam bija. Mēs pie šajā te tagā, atverošajā tagā ierakstam atstarpi un tad rakstam parametra nosaukumu, vienādības zīme, un tad pēdiņās būs kaut kas uzrakstīts, kādas īpašības es gribu piešķirt stila īpašības šim te virsrakstam. Nu, piemēram, sāksim ar vienkāršāko, nomainīt krāsu. Ieliksim kaut kādu citu krāsu. Un tā pēdiņās ir jāraksta, būs tagad vēl viena struktūra. Vai interesanti tā tad. Būs īpašība, ko es gribu nomainīt, šajā gadījumā color krāsas tekstu. Tad calls, un tad krāsas vai nu vārds, nosaukums angļu valodā, vai arī šajā vietā. Var izmantot krāsu kodus, kurus mēs esam redzējuši visās grafiskajās programmās, tad, kad izvēlās krāsu. Šī ir tā vieta, kur viņu var izmantot un tad precīzi ielikt krāsu. Vienīgais hashtags ir priekšā jāpie. Bet es atstāšu šādi te ar nosaukumu vienkārši šo te tekstu krāsu. Un tad, jā, tad mēs varam šeit ievērot struktūras iekšā struktūrās. Tātad mums ir parametrs style vienādības zīme, atverās pēdiņas, noslēdzas pēdiņas, bet pa vidu veidojas vēl viena struktūra, tieši stila noteikšanas struktūra. Un tieši style parametram ir sava iekšējā struktūra, kur ir nevis color, teiksim, kā loģiski liktos turpināt vienādības zīme red, bet tā kā vienādības zīme jau tur atpakaļ ir izmantota un viņa īsti nevar atkārtot, parametrā iekšā, tad ir calls tā vietā. Ok, nomainīsim vēl fontiņu, un tagad viss paliek pavisam sarežģīti. Mums tagad joprojām mēs esam style parametrā iekšā ievērot, tātad style pēdiņas atverās un style beidzās. Bet iekšā pie style es rakstu, varu rakstīt vairākus bezgalīgi daudz dažādus stila parametrus tieši. Un fontiņa nosaukums saucās font family, ar šādi te ar domu zīmīti starpā. Bet lai šie te divi stila parametri varētu atšķirties viens no otra, lai viņš saprastu, kur viens sākas un otrs beidzās, pa vidu ir jāizmanto semikols starp šiem te stila parametriem. Te var būt atstarpi un var nebūt atstarpi šajā vietā. Var saplūst viss šādi kopā. Galvenais, ka semikols ir pa vidu. Bet es, lai vizuāli vieglāk lasīt, ielieku atstarpi. Un tad, jā, tā struktūra stilam tieši ir tāda pati, kā krāsai bija, ir nosaukums parametrams, vai gadījumā fontu, lai nomainītu, ir fonta svītriņa family, tad calls un tad fonta nosaukums. Un es te ieliku Arial, kas ir visvienkāršākais fontiņš.
Tad kāpēc šis te parametrs ir font family, nevis vienkārši font? Vēsture atkal ir vainīga pie tā, jo šī te visa struktūras ir laika gaitā attīstījušās, un bieži vien tie nosaukumi parametru un vēl dziļāk parametru nebūs loģiski. Viņi vienkārši būs vai nu jāiemācās no galvas, vai jāpaskatās internetā. Bet labi, kādus fontus var izmantot internetā? Ir tā, ka defaultā, ja tavai interneta lapai nav pievienoti klāt fonti, tu vari izmantot tikai dažus fontus, kuri eksistē interneta vidē. Un tie ir šādi te fonti. Viņi ir tātad kopā. Tikai 9 fonti defaultā interneta lapām ir. Tas ir vienkārši tai HTML valodai ierobežojums, ka ja tu nepievieno jaunu fontu kādu klāt caur kodu, tad tev ir pieejami tikai šie te fonti. Bet nu labi, sākumā mums pietiks. Un jebkuru no šiem te fontiem varētu ierakstīt šajā te vietiņā un nomainīt fontu. Nu, es atstāšu defaultu. Un pēdējais stila parametrs, ko pieliksim klāt, ir iecentrēsim. Jo droši vien jau, kad ja tas stils būs tāds, ka viņš tur tā viss pie malas, tā kā Worda dokumentiņā galīgi, tur tas dizains labi neizskatīsies. Un tad joprojām iekšā stila parametrā, re, kur stila style pēdiņas atverās, style pēdiņas noslēdzās, mēs iekšā vēl vienu semikolu un parametrs text align, calls center iecentrē šo te saturu, kas ir iekšā tajā, šajā gadījumā, div tagā. Nu un jā, tā tad mēs trenējamies nolasīt to struktūru. Mums sākas div tags, kurš atverās ar knābīti, nobeidzās šeit ar knābīti, un tas ir viņa nosaukums šeit aiz knābīšu. Tad viņam ir parametrs style, kurš sākas ar pēdiņām, nobeidzas ar pēdiņām, un ir šeit stila apraksts, kādu tad es to stilu gribu. Tad, jā, paliek garas rindas, un šis ir tas brīdis, kad mēs varam kaut ko sastruktūrēt, lai mums vieglāk ir lasīt. Bet tai pašā laikā visu laiku vajag nosēvot un pārlādēt, vai gadījumā pārkārtojot kaut kā to nesabojāto koda struktūru. Jo es iepriekš teicu, ka enterīšus un atstarpes var sist visur, bet tā nav pilnīga taisnība. Piemēram, ja šī rinda man kļūst par garu ar visiem stila parametriem, ja es šeit uzsitīšu enter, tad nedarbosies. Tagad struktūrai no knābīša līdz knābītim ir jāpaliek vienā rindiņā, bet aiz knābīša gan es varu iesist enterīti šādā te veidā pārstruktūrēt, un šādi te, ka teiksim, div šeit sākās un div tad šeit beidzās, tas neko nemainīs un joprojām viņš funkcionēs vienādi. Labi, iecentrēsim visus pārējos. Tas arī sākumā būs tas, cik daudz stilu mēs šeit pievienosim. Jo tu jau redzi, ja mēs turpināsim to stila parametrus rakstīt, tas kods sāks palikt daudz sarežģītāks, un līdz tam mums vēl ir jāizaug. Un mēs arī gribam kaut ko interesantu, funkcionālu jau panākt, tāpēc paskriesim uz priekšu, lai mūsu spēlīte sāk ātrāk darbot. Bet nu jā, kā iecentrēt pārējos? Teorētiski, es varētu iet zemāk un rakstīt vēlreiz to div un to visu nokopēt, un lai tiek katra tā daļa iecentrēta, bet es varu izdarīt tā, ka šajā te div blokā es varu ielikt pilnīgi visu, kas ir zemāk. Un to es varu izdarīt tādā veidā, ka šo te div noslēdzošo tagu, kurš pasaka, kur beidzās šis te div bloks, es noslēdzošo tagu nolikšu zem visa apakšā, tur, kur viss beidzās. Šeit es viņu nodzēsīšu no šejienes un aiziešu pēc pašas pēdējās rindiņas, iesitīšu enter un ielikšu viņu šeit, iepastēšu. Un tas pateiks visam kodam, ka šajā te div blokā ir pilnīgi viss iekšā. Un tā var izdarīt. Var ielikt pilnīgi visu iekšā vienā blokā, un blokā var būt iekšā bloki un tā tālāk un tā tālāk. Bet jā, tagad tā struktūra ir tāda, šeit div sākas, viņam ir kaut kādi stila parametri, kā piemēram krāsa, to, ka viņš ir centrēts, un šeit viņš sākās, un šeit viņš beidzās, bet tas viss pa vidu arī funkcionē. Vienkārši šis te div viņus visus kontrolē un visus iecentrē un maina viņiem krāsu un tā tālāk. Ne visiem gan, tu ievērosi, ka linkam krāsa nenomainījās, jo linka krāsas stila parametri būtu īpaši, jo links ir īpaša vienība, bet šo pagaidām vēl nemainīsim.
Ok, šī būs tā kā mūsu ievada lapa uztaisīta. Tagad mums vajag uztaisīt to pašu spēlītes failu. Tas ir tas, kas atvērsies, kad uzklišinās šeit. Un mēs viņu tajā kodā nosaucām spēle.html. Mums jāuztaisa tāds failiņš ir. Tagad, lai uztaisītu to spēles daļu, būs jāuztaisa vēl viens fails. Mums ir tātad indeks failiņš uztaisīts, un mums vajag uztaisīt vēl vienu spēle.html failiņu, kurā tad mēs uzrakstīsim mūsu ķeršanas spēli. Un vēl mums vajadzēs ko ķert. Mums vajadzēs vai nu attēlu, vai arī es sameklēju tieši GIF failiņu, kur man lido ruksis, un tad spēles laikā būs jānoķer lidojošais ruksis. Un tad tālāk es stāstīšu, kā tajā spēle HTML mēs uztaisīsim to aktivitāti. Pirmais mums vajadzēs ielikt attēlu iekšā, un mums jāpārliecinās, ka noteikti tas attēls atrodas tajā pašā mapītē, tātad visi failiņi vienā mapītē. Un otra lieta, es iesaku, lai tas failiņa nosaukums, tā attēla nosaukums ir kaut kas ļoti vienkāršs, lai kodātu nekļūdies. Un, lai ieliktu attēlu iekšā HTML programmēšanas valodā, ir jāizmanto tags img image. Bet, ja šo es atvēršu, arī nekas neparādīsies, tāpēc, ka viņam nav parametrs pateikts, kādu attēlu rādīt. Un, lai parādītu, jāpieliek parametrs src, kas ir saīsinājums no source, un tad vienādības zīmē un pēdiņās jāieliek nosaukums tam failiņam. Ne tikai nosaukums, bet arī failiņa tehniskais formāts. Manā gadījumā tas ir GIF failiņš. Ja te ja būtu JPG, tad te būtu JPG. Ja kāds cits vēl formāts, tad te būtu jāraksta tas formāta nosaukums. Un tad, lai redzētu, pārlūk programmā atvērsim vaļā to spēli HTML, vai arī šeit mēs varam uzklikšķināt uz tā linka, kuram vajadzētu atvērt to spēli HTML vaļā. Un tad es redzu, ka ir mans ruksis uz lapas. Ieliksim viņam dažus stila parametrus, piemēram, viņš varbūt ir par lielu vai par mazu, un vēl būs viens noteikts parametrs jāieliek, lai viņš var brīvi pārvietoties pa lapu. Defaultā šajā HTML programmēšanas valodā visas lietas ir pielipušas pie kreisās augšējās puses vai iecentrētas vai pie labās puses, bet pa lielam tā objekti nevar tā kā izkustēties no savas vietas, viņi vienkārši tiek krauti tie blociņi viens aiz otra. Izmēru, lai noteiktu, tātad tajā style parametrā ierakstīšu platumu un tad pikseļos izmēru. Tu paeksperimentēji ar dažādiem izmēriem, kāds liekas labs būtu uz tava ekrāna. Tad pielikšu stila parametru šādu position absolute. Tas ir tas, kas ļaus viņam atdalīties no savas vietas, jo kā tu redzi, kad viņu samazināja to attēlu, viņš iekrita kreisajā augšējā stūrī, kas ir defaultā uzvedība šajā te sistēmā. Bet position absolute ļaus viņam tātad atdalīties no tās vietas. Vēl nekur viņš nav aizlidojis, tāpēc ka mēs neesam pateikuši, kur viņam lidot, bet šai brīdī viņš jau skaitās atdalījies no savas vietas. Tad, lai viņu izkustinātu no vietas, tas būs tas, kā viņš bēgs no mūsu peles, kad viņam norādīs parametru top un left, kas ir interesanti. Interneta vidē nav x un y, un tiek rakstītas vērtības, bet sākas visa mērīšana no top un left. Un tad tā bēgšanas aktivitāte būs tāda, ka šie te cipari tiks mainīti, un viņš radīs iespēju, ka viņš pārvietojas pa lapu šādā te veidā. Okay. Šī rinda mums kodā jau ir diezgan gara, bet viņa paliks vēl garāka. Lai mēs varētu pielikt vēl aktivitāti, mēs rakstīsim vēl kodu, un šī būs ļoti gara rinda. Un tas galvenais, lai apstītos, vai tu kādu kļūdu nepieļautu, visu laiku pieskati, lai ir tā struktūra, ka ir parametrs, vienādības zīme, un tad ir pēdiņas vaļā, un kaut kur ir pēdiņas ciet, un tad tur pa vidu ir tie parametri, un tāpat nākamais parametrs, pēdiņas vaļā, pēdiņas ciet, lai nesajūg pēdiņas kādā vietā, un tai brīdī kaut kas sabrūk. Nu jā, kārtība jāpieskata, jo mums jāpieliek vēl viens parametrs klāt. Tad, kad pelīte uzbrauks virsū, on mouse over, vienādības zīme, un tad pēdiņās kaut kas notiksies, tātad mēs viņu pārvietosim.
Un ierakstīsim šādu kodu, kurš liks tajā brīdī, kad pēle uzbrauks virsū, pārvietoties viņam no topa uz citu ciparu. Izvēlēs speciāli tādu ciparu, kas ne tādu, kāds bija iepriekš, ko tu tur ierakstīji uz malu pie tā style, tā top pozīciju. Manā gadījumā top ir 100, un tad es te ierakstu, ka top tagad būs 10. Un tiklīdz es viņam uzbraukšu virsū, tā viņš pārlec uz to top 10 pozīciju. Nu jā, viss paliek vēl sarežģītāk, jo zem šī te on mouse over tā struktūra ir vēl savādāka. Šoreiz tā tad ir šādi, kad ir punktiņi starpā, bet nu, un beigās vienādības zīmē, un tad 10, nevis calls iekšā. Jā, tā struktūra zem dažādiem parametriem atšķirās. Arī kāpēc tas tā ir? Diemžēl vēsture laika gaitā tas tā programmēšanas valoda apauga ar fīčām un diemžēl visi, kas pielika jaunas fīčas klāt, nevarēja vienoties ar citiem, un tā struktūra atšķirsies zem dažādiem parametriem. Bet nu, tas, ka viņš pārlec uz kādu konkrētu vērtību, tātad tas mums īsti neko nedos, mums darētu, ka viņš katru reizi šo te cipariņu izmaina uz kādu citu, lai katrā reizē, kad es uzbraucu ar pelinu, viņš nevis pārlec uz 10, bet katru reizi viņš izvēlās citu pozīciju, tā lai viņš bēgtu no manas peles. Un, lai to izdarītu, mums jāpievieno šāda koda rinda, kas izsauc random ciparu. Random cipara izsaukšana ir mass.random, un iekavas vaļā un ciet, un tad šis te cipars jāreizina ar kaut kādu ciparu, tas būs jāpaeksperimentē, tas reizināšanas cipars pasaka, kādā diapazonā viņš staigās, tātad, ja es reizinu ar 200, tas nozīmē, ka viņš staigās no 0 līdz 200. Jo tas random cipars, kas tiek ģenerēts, viņš tiek ģenerēts kaut kāds 0,1, 0,4 un tā tālāk, līdz ar to viņš ir jāreizina, jo citādi tas cipars ir pārāk maziņš. Random ģenerātos ģenerē ciparus no 1 līdz 0. Un tad vajadzētu būt, ka tagad, kad ar pelīti es visu laiku uzbraucu, tas bēglis, kurš bēg visu laiku bēg uz kaut kādu citu random vietu. Nevienmēr tā vieta ir tāda, kurā aizbēg prom no pelītes prom, bet katreiz viņa ir random kādā citā vietā. Un tu tad paeksperimentē ar šo ciparu, cik lielā diapazonā uz tava ekrāna ir veiksmīgs bēgšanas ceļš, jo ja tie ieliks pārāk lielu ciparu, tad viņš aizbēgs ārpus ekrāna, līdz ar to nav viņu kur noķert. Un jā, tātad ar šo komandu viņš vertikālā virzienā bēgs, tātad no topa, bet mums vajag arī vēl left, lai viņš bēg, un mēs principā šo te visu rindu būs jānokopē un vienkārši jānomaina top uz left, un tā rinda būs jāieliek aiz semikola, bet joprojām iekšā šajās pēdiņās, jo mēs joprojām runājam on, mouse, over, tātad parametrā mēs stāstam, ko darīt, kad ir pele brauc virsū, kad ir mouse, over. Un lai vieglāk es vienkārši visu šo te rindiņu, kas te ir, nokopēšu, tātad kopiju, un iepastēšu te aiz semikola vēlreiz to pašu un nomainīšu to top uz left, tātad šeit iepastēšu un nomainīšu to no top uz left. Tātad, lai arī no kreisās malas viņš tie random ciparu tiek pārvietots katreiz, kad es ar peli pieskaros. Un tad vajadzētu būt, ka katreiz, kad ar pelēs mēģinu uzbraukt, viņš man lec uz kaut kādu random citu vietu. To eksperimentē ar šiem te cipariem, manā gadījumā būs ir 200, jo man te maziņš lodziņš, bet tu pasties, cik tev tos ciparus vajag lielus, lai viņš tā kārtīgi bēgtu no tavas pelītes. Nu jā, tad mums ir tāda baigi garā rinda, bet mēs tātad mācamies to struktūru, ka mēs zinām ir taks un viņam ir parametri un katrs parametrs sāks ar pēdiņām un tad pēdiņās ir kaut kādas īpašības un noteikumi un šādā te veidā visus mēs uzskaitām īpašības un noteikumus, ko mums vajag, lai viņš funkcionētu. Lai varētu uzvarēt šai spēlē, mēs pieliksim vēl linku, tad, kad kādam izdodās noķert mūsu bēdzēju, tad viņš tiek aizvests uz uzvaras lapu. Un mēs jau no iepriekšējās lapas zinām, ka linka taks ir A,
Un es viņu uzlikšu pirms visas tās garās rindas un noslēgšu pēc garās rindas, un tādā veidā pateikšu, ka šis pa vidu būs links, un šī uzklikšķinot notiks kaut kāda aktivitāte. Un arī paskatoties iepriekšējo paraugu, mēs zinām, ka parametrs, kas jāieraksta, saucās ref, un tad jānorāda, kādu failiņu atvērt, kad uzklikšķinās. Es šai gadījumā izvēlos, kad uzvaras skatu sauks win.html, tu vari citu nosaukumu izvēlēt. Un tad vajadzētu būt, ka es ķerot šo te bēdzēju, ja kādā brīdī man izdodas trāpīt uz viņa virsū, tad uzklikšķinot, viņš aizvedīs man uz to failiņu win.html. Tā failiņa pašlaik nav, tāpat kā iepriekš, bet mēs viņu tūlīt uztaisīsim. Un tad uztaisam vēl vienu failiņu, win.html, tādā pašā veidā, kā mēs visus pārējos uztaisījām. Un tas būs skats, kurā mēs apsveiksim savu spēlētāju ar veiksmīgu noķeršanu. Un, lai būtu vēl vieglāk, mēs to uzvaras skatu, kā paraugu viņam paņemsim pirmo lapu, kurā nomainīsim to nosaukumu ar apsveikumu, un tur jau būs links uz vēlreiz sākt spēli, jo mēs gribam, lai skatītājs var vēlreiz mēģināt spēlēt. Un es paņēmu no index failiņa visu to kodiņu, kopiju paņēmu un te paste iepastēju iekšā un izmantosim kā pamatu to, kas, ko jau sākumā uztaisīju. Tik pamainīsim tur, kur nosaukums ar apsveikumu, un tad vajadzētu būt, kad izdodās noķert to, kurš bēg, uzklišinot uz viņa, man parādās uzvaras skats, kas mani apsveic un piedāvā saiti, sākt vēlreiz spēlēt, un tā saita jau ir pareiza, jo mēs jau viņu iepriekš uztaisījām, ka viņa ved atkal uz šito spēlīti. Un tad mūsu pamata tādai vienkāršai spēlītei vajadzētu būt gatavai. Tad, kad skatītājs atvērs index failu, tad viņš varēs uzsākt, tad viņam būs izaicinājums noķert viņu, vai arī, lai viņam jāpaveicās, ka tas random cipars uzģenerējas tāds, kad zem pelītes palec tas noķeramais, un tad viņš tiek apsveikts un var sākt vēlreiz spēlēt. Un tas, ko mēs iemācījāmies, ir tas, ka mēs visa tā sistēma pamatā ir, kāds tas kods ir jāraksta, tie tagi mēs iemācījāmies, ka ir tādi knābīšos ieliekami tagi, kuriem var būt parametri, kuros var būt daudz sarežģītas lietas rakstītas, kuras piešķir funkcionalitāti. Mēs varam salinkot failus kopā, tātad index fails ved uz spēle, tad viņš ved tālāk uz win, tad viņš ved apakaļ uz spēle un tā tālāk. Mēs varam iesaukt iekšā palīgu failus, kā piemēram attēlus ielikt iekšā. Un tas ir tas pamatprincips, kā strādā HTML programmēšana. Un otra lieta, ko mēs jau zinām no iepriekšējiem visiem projektiem, tā kā mēs paši šeit būvējām, mēs zinām, ka visi šie faili ir jāņem līdzi, lai tā spēle darbotos. Mēs paši zinām, ka vienu failu izlaižot, spēle vairs nevar darboties, jo viss tas ir saslēgts kopā. Un tas ir mums vienmēr jāiegaumē, ka šie te interaktīvie projekti un internet lapas vienmēr ir daudzi faili, ne viens faili. Darbs ir gatavs, bet es vēl nedaudz paskaidrošu tiem, kuriem interesē, kā vairāk saprast un kā varbūt vēl kaut ko pievienot klāt, ko gribās. Un galvenais jautājums, es redzu, tu bija tie kodi dažādi, mēs viņus vienkārši uzrakstījām nesaprotot, bet kā varētu iemācīties, nu ko tad vēl tur var rakstīt katrā tai vietā. Un tad vislabākais resurss ir šitāds V3 Schools, V3 tā kā www. Un tas ir oficiālais interneta resurss, kur apmāca visas tās lietas, un tad es te varu atrast HTML tutoriālu, kur viņš tur iespastu šeit un mēģinās iemācīt tev, kā programmēt, un caur to tu iegūsi zināšanas par to, kas visu, ko tur var izdarīt, vai arī te zemāk es redzu, ka viņiem ir nodaļa, HTML elements, kur var dabūt lielu sarakstu ar pilnīgi visiem tiem HTML tagiem, kādi vien iespējams visi ir. Un tad tu vari zināt, ko tad var panākt, ko tad vēl var uztaisīt. Un otra metode, kur var apstīties, kādus kodus tad var uzrakstīt, ir paskatīties internetā no citiem nozakt.
Varbūt esi redzējis kādos video vai arī pats eksperimentējis, ka jebkura interneta lapā, jebkurā pārlūkā var uzklikšķināt labo vietu un paņemt inspekta elementu, un tad izlēc tāds laukumiņš, ar ko tu vari redzēt visu to struktūru, braucot pāri, kā tie bloki ir veidoti. Un tu pat vari iet iejaukties, teiksim, man tur ir rakstīts Google piedāvājums, es varu uzrakstīt mans piedāvājums un izmainīt. Tā kā tas kods viss tev ir pieejams, tu viņu vari izmainīt. Viņš izmainās tikai tev vizuāli, ja tiklīdz es pārlādēšu šo te lapu, viss atliks kā bija, tu neko īstenībā neizmaini globāli pasaulē. Bet caur to es varu paskatīties, kādu kodu citi raksta Google. Es redzu, ka viņš izmanto arī to div elementu un viņš izmanto href, kas ir tātad tas links. Un es varu analizēt un vērot un skatīties, kā citi ir uzbūvējuši interneta lapas un interneta projektu. Un tad vēl, lai nedaudz parādītu to, ka internets pārsvarā ir bloki, kuri ir iekšā likti blokos, jebkurā interneta lapā. Es te pieliku tādu pluginu, lai es varu internet lapai apskatīties tā vizuāli 3D, kā tie bloki ir sadalīti, un tad es varu iegūt uzzināt, kā, reku, teiksim, tās podziņas ir saliktas, ka viņas visas kopā ir vienā kopīgā blokā, a ne divos blokos, un uz katrā blokā ir iekšā divas blakus noliktas podziņas, un tad ir šajā otrā blokā ir divas blakus noliktas šādas podziņas, un šajā tad ir vēl tur blokais bloka sakrauts iekšā. Un tas ir tas veids, kā viss šī te HTML, un arī atceries, ka mēs WordPressā likām, arī mēs likām blokus blokos, arī es redzu, ka man ir viens bloks, kur ir divi viens augšā lejā bloks sakārtots, un tad šajā blokā ir rindā vairāki linki, un šajā apakšējā tad ir viens atdalīts, un tur vēl un vēl un vēl, atsakot, bloki iekšā blokos, kurus vizuāli skatītājs neredz, bet tas ir tas, kā ir strukturēts.